Nacionālās kino balvas Lielais Kristaps atklāšana šogad veltīta diviem dokumentālistiem. Uz lielajiem ekrāniem kinoteātrī Splendid Palace šovakar pirmizrādīs Andreja Verhaustīnska emocionālo vēstījumu par Salaspils memoriālu un Kristīnes Briedes kinostāstu par sarežģīto sieviešu ordinācijas vēsturi Latvijā. Abas filmas nominētas šī gada balvai, un abi režisori jau ir bijuši Lielā Kristapa laureāti. Viss sākās ar to, ka es 18. Gadā nofilmēju Daces balodas ordināciju, kas bija arī viena no šīm retajām, un tad tieši arī man radās tā ieraugot to visu krāšņumu. Ja. Es redzēju arī tādas vizuālas iespējas. Ja. Protams, mēs neejam iekšā nekādos teoloģiskos sarežģītos jautājumos. Mēs attēlojam mūsdienās šo te sieviešu dzīvi un būtībā viņu to ceļu uz savu to dzīves nu, to aicinājumu, pa tādu ērkšķēnu, akmiņainu un svārstību pilnu ceļu. Lielais Kristaps šogad ir dāsns. Nacionālo kino svētku laikā klātienē un tiešsaistē būs iespējams noskatīties ap 40 pašmāju filmu. Vietnē Films LV var noskatīties vairākas Lielam Kristam veltītās programmas, filmu retrospekcijas, veltījums Mūžbaus laureātam, kinodramaturgam Alvijam Lapiņam vairākas filmas, arī simtgadniekam In Memoriam programmā Rolandam Kalniņam vairākas filmas, un mēs šogad izmēģinām tādu arī jaunu tradīciju. Films LV bez maksas var noskatīties visu nedēļu pagājušā gada laureātas. Arī šogad Lielā Kristapa svinīgā ceremonija norisināsies ārpus ierastās kinofestivāla mājvietas. Un labākās filmas un kino jomas profesionāļus 25. Kategorijās svētdien apbalvos atjaunotajā Rīgas cirkā. Šis Lielais Kristaps ir īpašs ar to, ka starp nominētajām filmām ir visdažādāko žanru un autoru filmas, to tas pilgt autoru rokraksti. Arī dažādi tādi negaidīti risinājumi, pārsteigumi noteikti. Jauni žanri mums pat ir izgudroti vai arī ienākuši Latvijā, piemēram, mitoloģisks trilleris filma Upurga. Un vairākas no filmām ir režisoru debijas tieši spēle filmu kategorijā. Kuras filmas žūriju šoreiz pārliecinājušas visvairāk? Svētdienas vakarā varēs uzzināt arī ar zilo ekrānu starpniecību. Ceremoniju pārraidīs arī Latvijas televīzija. Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.